Latvijā aizvien vairāk cilvēki satraucās par to, kas notiks, ja uzbruks Krievija. Vai tiešām NATO spēki mums nāks palīgā, vai tomēr beigās būs kaut kāda tāda situācija kā Ukrainā, ka kaut ko bišķiņ palīdz, bet reāli trešdaļa valsts ir mīnēta, notiek kara darbība, katru dienu valsts pilsoņi mirst militārā konflikta dēļ un liela daļa iedzīvotāju ir emigrējuši uz ārzemē, bēgļu gaitās. Pavisam pamatotas bažas, un saistībā ar šīm bažām valsts prezidents Edgars Sienkēvičs ir veicis arī Facebook ierakstu. Bet šis ieraksts ir galīgi garā. Tāpēc piemēru šai ierakstā viņš min NATO trešo pantu, kurā ir teikts, ka valstī ir jārūpējis par sevi. Labi, pēdējos gados mēs varam salielīties, ka mēs tiešām tērējam vairāk kā 2% no mūsu iekšzemes koprodukta aizsardzībai. Bet ja mēs paskatāmies uz to periodu pirms tam, ja mēs paskatāmies, kā ir ar mūsu aizsardzības tēriņiem kopš 93. gada, tad ainava paliek pavisam briesmīgi, jo ilgus gadus mēs nesam ievērojuši 2% mērķi. Ilgus gadus mēs esam tērējuši pūka mazāk. Un tas, protams, atspēlēs. Mums būtu labāk, ja mēs pirms 10 gadiem vai 15 gadiem būtu uzcēluši jaunas kazarmas, jaunas noliktavas, ja mēs būtu pirms tā laika iepirkuši munīcijas krājumus, tad mums tagad būtu vieglāk, bet mēs to nesam izdarījuši. Un šeit, protams, pavisam skaidri izceļas, ka ilgus gadus pie vāras ir bijuši valstī ļoti naidīgi spēki. Tāpēc, piemēram, Nacionālā apvienība. Ja? 90. Gadu beigās, 97. 98. Gadā, mums bija Nacionālās apvienības premjers. Krastakums, premjers krasts. Toreiz viņi nesaucās Nacionālā apvienība, bet viņi tur pārsaucoties tālāk attīstījās uz Nacionālu apvienību, tā ir tā ādere. Mums bija tāds tiešām nacionāls premjers. Bet šie divi gadi, tā statistika, ir visnožēlojamākie. Tajos divos gados, kad Krasta kungs bija premjers, nebija Latvija pirmajā vietā, nebija Latvijas aizsardzība un neatkarība pirmajā vietā, bet gan vienā no pēdējām vietām. 0,58% un 0,59% zem Nacionālās apvienības premjera. Un nevarētu teikt, ka naudas trūka tajā laikā, jo visādas hemošanas, oligarhu uzdzīvošanas, sita augstu vilni, bija visādas privatizācijas mahinācijas, korupcijas, bandītismas. Ventspilī, Lembergs tur dzīvoja ļoti grezni. Nauda bija, viņa apzināti netika tērēta. Prioritāte bija nevis Latvijas aizsardzība, bet gan bandītisms, korupcija, oligārhi, tā bija prioritāte. Paiem mazliet tālāk. Paiem uz kādu vienotības laiku. Labi, sākumā tas bija jaunais laiks, tad tā bija vienotība, tagad tā ir jaunā vienotība. Edgars Sienkēvičs pa visu šito veidojumu ilgus gadus ir maisījies. Ļoti ilgus gadus. Un vairākos sižetos esmu izcēlis, ka mūsu valsts, cik skarta no finanšu kraha sevišķi sāpīgi ap 8. 9. gadu, jo mums liela prioritāte bija Krieviju banku glābšana. Mums bija tāda banka, saucās Pareks. Tur, faktiski kaut kādi čekiski pie šprices bija latviski, viņi nerunāja. Latviešu valodu viņi nepārzināja. Pat reklāmas rullītī, kas bija domāts latviešu klientiem, viņi pat pāris teikumus bija spiesti teikt krievu valodā. Jā, un no Džona Kristmasa arī tas pats Krišjāns Kariņš, esot ekonomikas ministrs, saņēma ziņojumu, ka tur notiek melnas lietas, ka tas ir ļoti nestabils veidams. Viņam bija pofīgi, viņam nāca pašam melnā nauda iekšā, viņš bija saistīts ar Krieviju, viņu tas viss neinteresēja. Un kad tā banka nokūpēja,
tā vietā, lai domātu par Latviju, milzīgi resursi tika iesmērēti krievu oligarhiem. Vietējie cilvēki bija spiesti dzīvot ļoti stingrā taupības režīmā, masīva ekonomiskā lejupslīde, milzīgs cilvēku skaits emigrēja uz ārzemēm, nekad vairs neatgriezās. Un, protams, arī aizsardzības nozare tika atstāta novārtā. Mēs atkal nokritām zem 1%. Vajadzētu vismaz 2%, mums pat 1% nebija. Kāpēc? Tāpēc jau bija tāda forša spēka pie varas, kā vienotība, jeb jaunais laiks, jeb jaunā vienotība. Nu, tas ir viens un tas pats pa lielam. Bija tāda forša spēka pie varas, kā Zaļo un Zemnieku savienība, kur tranzīt naftas biznesa un sadarbība ar Krieviju, protams, vienmēr bija pirmajā vietā jau kopš dziļiem padomi laikiem, kā var ilgadējis PSKP nomenklatūras pārstāvs, kā Lembergs vispār savādāk darīja. Tur taču ir ļoti daudz komunistiskās partijas biedri ZZS aprindās, un arī, protams, Nacionāla apvienība, jā, kur ir lielāka zakšana, sēmošana, tur viņi iekšā vienalga, cik Latvijai naidīgi tie elementi ir, ar kuriem viņi ir kopā pilnīgi vienalga, un ka viņi paši ir pie šprices zakšanas un sēmošanas ir sevišķi augstu vilni, kā jau es tikko izcēlu 90. Ar premjeru Krastu. Nu, lūk, mēs tērējām mazākā pusi no tā, ko mums vajadzētu tērēt. Mēs neuzcēlām laikus kazarnas. Mēs tagad varētu veikt pilnvērtīgu obligātā dienesta iesaukumu, ja? Ja mums būtu tiešām, kur viņus forši izmitināt. Ja mums pirms 10-15 gadiem būtu uzceltas kazarnas, ja mums būtu uzceltas munīcijas noliktavas, būtu iepirkti, varbūt kādi ieroči. Daudz no tām investīcijām vēl šodien nestu labu, bet šīs investīcijas netika veiktas. Tāpēc, jo bija Latvijai naidīgs spēki pie varas. Un prezidents Edgars Rinkevičs ir daļa no šiem naidīgajiem spēkiem. Viņš tur ir dziļi iekšā. Nu, lūk. Tā kā Donalds Trumps ļoti stingri argumentē ar to, ka, nu, valstīm ir jāmaksā savi rēķini. Pēdējā laikā mēs esam sākuši viņus maksāt, bet ja paskatās mazliet tālāk pagātnē, tad mums ir milzīgi neapmaksāti rēķini, milzīgas aizsardzības jomas problēmas, kuras ir ielaistas no līdzinējām valdībām, kuras ar nelielām variācijām vēl ar vien ir pie šprices. Tālūk. Tā kā, nu, ar tiem 2% stāsts mums galīgi labi neizskatās, un mūsu NATO partneri var teikt, ej, jums visu laiku tā lieta bija pie kājas. Tagad, kad Krievs jau bez maz vai grib iebrukt pie jums iekšā, ka viņš jau sāk palikt super agresīvs, tad jūs atšokāties. Jau vien 14. Gadā mums tie tēriņi bija kaut kur pie 1%. 15. Gadā arī tas pats gāja uz to pusi. Krievs anektēja Krimu. Krievs Donbasā tur ņēmās karojā ar ukraiņiem. A mums vienalga, mēs tur guļam, un tad mēs sākām tā lēnām pamosties. Nu, tie cilvēki, kas bija toreiz pie šprices, jau nedaudz savādākā kombinācijā vēl ar vienu ir pie šprices. Mani bažas, ka viņi nav tik ļoti izmaidījušies. Viņi jau toreiz reaģēja ļoti lēni. Man liekas, ja būs uzbrukums, viņi tāpat atkal reaģēs ļoti lēni. Un mūsu NATO kolēģiem katrs pamats mums nenāk palīgā, jo mēs savas saistības ļoti ilgi nepildījām. Ja mēs paskatāmies procentuāli no tā brīža, kad mēs iestājāmies NATO, līdz tam brīdim, kad mēs tagad esam, ja? Kad mums ir tiešām šī apdraudējuma situācija,
un mēs apskatām katru gadu, tad mēs redzam, ka lielākā daļa, vairākā puse bija NATO normu neievērošana. 2% netika ievēroti. Tagad mēs esam bišķiņ virs 2%, bet bija posmi, kad mēs bijām masīvi zem 2%. Tagad tas procentu punktu skaitlis, kuru mēs esam virs 2%, galīgi nav salīdzināms ar to milzīgo deficītu, kāds mums bija iepriekš, pateicoties valdības politikai. Nu lūk, Rinkeviča kungs piemēna NATO trešo pantu, rūpes par sevi, un šeit mēs vienkārši ilgus gadus neesam investējuši, bet vēl jau vairāk. Mums šeit ir milzīga piektā kolona. Viņi taisa visu laiku, visādas diversijas, visu laiku simpatizē ar Putinu, mēs to zinām. Valsts drošības dienests guļ, ko viņi dara, viņi brauc pie maniem un saka mani kaut kādas pārunas veikt, jo es tāsu viņiem bīstams, kamēr tāda Ždanoka, viņš Eiropas parlamenta deputāts, viņa pat tiešo sadarbojas ar Krievijas vēstniecību, spiego valstī super kaitniecīska, super nelabvēlīgi, 100% par Krieviju, 100% par Kremli, ja, un tur valsts drošības dienas tā, kas? Viņi spiego? Nē, tas nevar būt, nē, Ždanoka, kurš Ždanoka, nē. Ja, un tagad tā atšakās, uj, viņi spiegojas Krievijas labā, o, nu kan jūs ātri strādājat, nu kan jūs baigi, fiksi to pamanījāt, jā. Uz doto brīdi mums nāk iekšā vēl ar vienu milzīgu vilcienu sastāvu. Katru dienu brauc smagu mašīnu rindas pāri robežai. Jā, 10 gadi pēc Krimas anekcijas. Mūsu valdība nevar un negrib reaģēt. Viņi nav spējīgi, viņiem pārāk ciešas biznesa saites ar to galvu. Viņi nav spējīgi. Labi, Nacionāla apvienība tagad gribēja pārtraukt to asiņaino graudu importu. Bet to varēja jau darīt pirms 10 gadiem. Nacionāla apvienība, jūs bijāt tik ļoti ilgi pie valdības. Tik ļoti ilgi jums bija tik daudz koalīcijas sarunas. Jūs varējāt tiešām jau sen šito ieteikt. Jā. Vai tad, ja Krievijas graudi nebija asiņaini, pirms gada? Vai viņi nebija asiņaini pirms 2 gadiem? Kad jūs bijāt pie valdības? Man liekas, ka bija. Un arī jau kopš Krimas aneksijas, viņi ir asiņaini. Šiem graudu eksportiem Krievija, protams, finansē jau kopš 14. Gada savas militārās aktivitātes Donbasā. Visu laiku Nacionāla apvienība bija par visu laiku Nacionāla apvienība tur neko nedarīja, bet gan gulē. Jā, jo, bizness ir bizness, un viņiem Latvija varbūt pirms vēlēšanām kādā krāsainā bukletā svarīgi ir, bet nepanopietno. Tā kā atbilstoši NATO trešajam pantam, mēs nevien nerūpējamies par sevi, bet mēs pat vēl pārējiem izdaram milzīgu kaitējumu, jo mēs Eiropas parlamentā sūtam iekšā tādus cilvēkus kā Tatjana Ždanoka, kur mēs zinām skaidri, ka viņi spiego Krievijas labā. Mēs zinām, kas tur ir pa variantu. Normāli cilvēki to zina jau dekādēm. Un tik un tā. Mēs viņu tur sūtam, viņu tur ņem, spiego darās un neskaitējumu mūsu NATO partneriem. Un mēs tagad, ka mēs šitā visus gadus esam slikti uzvedušies, pēkšņi tagad prasīsim, palīdziet mums. NATO partneri pavisam pamatoti varētu teikt, jūs taču mums pāri darījāt, jūs aktīvi spiegus sūtījāt iekšā Eiropas parlamentā. Jūs to visu sistēmu no iekšas brucināt mēģinājāt. Un jūs to darījāt apzināti, jūs zinājāt, ko jūs darat. Jūs paši apzināti ļaujat ievest milzīgus vilcienu sastāvus no Krievijas. Fūres brauc rindām iekšā pie jums no Krievijas. Jūsu robežsardze kaut ko bišķiņ gurķojās paši arī atzīst,
galā netiek. Robežsardze visādi korupcijas skandāli. Jūs esat Eiropas ārējā robeža. Jūs esat uz robežas ar Krieviju. Jums tieši tās sankcijas būtu jāievēro. To sankciju ievērošanas implementācija, tas notiek pie jums, bet jūs to nedarat. Jūs iegrimstat kaut kādā korupcijas purvā. Jūs politiskā elite ir super saistīta ar Krievijas federāciju. Un jūs tagad prasat no mums palīdzību, jūs prasat, lai mēs mūsu karēvjus dzīvības riskātu dēļ jums, kaut arī jūs visu laiku darījāt visādus kreisos variantus ar Krieviju. Nopietni, jūs tagad nopietni prasat, lai mēs palīdzam jums. Tāda argumentācija, man liekas, ir ļoti sagaidāma no mūsu NATO kolēģiem. Tādu viņu var sagaidīt. Ja mēs sākam paskatīties uz to korupcijas puru, kas mums valstī valda, tad mūsu NATO partneriem faktiski sāk pavērties tāda kā argumentu jūra, kāpēc atstāt mūsu novārtā. Ja. Ar munīcijas iepirkumu bija skandāls, jo publicēja vienu sižetu, kur tāpēc jau vajadzēja korupcijas lordiem uzcepties. Mēs taisījām visu baigi dārgi un baigi sashēmoti. Un vienu brīdi mūsu armijai pašai munīcija nebija. Mūsu armijai, kā jau iepriekš teicu, dzeloņas tiepkrājumi nav. Visāda veida materiālais nodrošinājums slikts. Tagad mēs esam pat tik tālu nolaidušies, ka mums Krievija piegādā produktus. Mūsu valsts iestādēm un pat mūsu armijai. Mēs to zinām, ka tas uzņēmums, kurš piegādā mūsu armijai pārtiku, viņš ved ar smagajām mašīnām no Krievijas iekšā, Krievijas produkts. Mēs to zinām. Mums tas viss ir dokumentēts, bet mums pilnīgi vienalga. Mums nospļauties pa NATO. Tāda ir Latvijas attieksme uz to brīdi zem esošās valdības. Pavisam skaidri. Tad vēl, protams, tā līdzekļu izmantošana ir tāda, kāda ir tur vēl ar tām pārtikas piegādām bija korupcija, jā. Slaneks piegādāja tur kaut ko, dokumentos rakstīja vienu ciparu, praksē piegādāja daudz mazāk. Tad vēl bija šeit šausmīgi sashēmots variants ar to lielo iepirkumu, kur baigie miljoni gāja. Kur viena tāda maza kompānija uzvarēja, un tas cipars bija, super neadekvāts. Toreiz mums aizsardzības ministra bija Ināra Mūrniece. Bet grūti noticēt, ka viņa pa to neko nezināja, jo viņa pirms tam taču strādāja tādā parlamentārā uzraudzības grēmijā. Liekas kaut kādā Nacionālā drošības komisijā vai tādā institūcijā, tā Ināra Mūrniece strādā, kur viņi uzrauga visādus militāros iepirkumus, visādus, kas ir slepeni, ko neatklāja. Jā, viņa bija tā kā valde, bet tā kā padome, jā, kas skatas uz pirkstiem, jā, vai aizsardzības ministrija labi strādā, vai armija pareizi visu iepērk, jā. Tad, kad viņa bija uzraudz, viņa neko neredzēja, viņa gulēja. Un tad, kad viņa kļūva pēc tam tā aizsardzības ministri un iznāca ārā tas skandāls, viņa bija tā šaka, kā tas varēja notikt? Kā tas nav pieņemami? Es esmu šokā. Bet, protams, ne vārda par to, ka viņa visu to iepriekš uzraudz. Ja. Un tas mums ir vēl tas labais variants. Tas mums ir vēl tas nacionāli noskaņotais, latviskais variants, tad jau vēl nāk tādi vēl daudz jancīgāki varianti šeit klāt. Labi, mums bija attīstībai par, Kariņa pirmajā kabinetā bija attīstībai par premjers, jā, Pabriks. Labi, viņš tur vienotība arī ir iekšā daudz filtrējies, ka vajadzēja atbalstīt melnās naudas plūsmus Krievijas bankām, viņš vienmēr bija par. Bet viņš vēlēšanās nopietni
taisīja aģitāciju kampaņu kopā ar Vjačeslavu Dombrovski, kurš pirms tam bija saskaņas politiķis, kurš pirms tam bija saskaņas top kandidāts. Vjačeslavs Dombrovskis tīri matemātiski skatoties ir 13. Saimes vēlēšana lielākais uzvarētājs, jo viņš kā saskaņas līderis ieguva savai partijai visvairāk balsu. Un mūsu aizsardzības ministrs Pabriks domā, jā, vot šitais ir forš, vot šitais, jā, saskaņa, vot aizsardzība un saskaņa, tas saiet baigi forši kopā, jā, mēs paņemsim Vjačeslavu Dombrovski un tad viss būs forši. Nu, tas stāsta samērā daudz to, kā tie līdzekļi ir tikuši izlietoti pirms tam. Tā kā, nu, tur nekas labs nav. Labi, Ināra Mūniec arī savu darbu pienākumus nepildīja, nerūpīja, kas notiek. Protams, ka sabiedrība sāk sūdzēties, tad viņai sākās kaut kāda pamošanās, kaut kāda atmošanās, atšakīšanās. Tad viņa kaut kur mēģinājas pretī stūrēt, bet pirms tam ne. Nu, progresīvi, jā. Tur arī diežāli nekas labs nav. Es teikšu tikai Maskavas ielas pārsaukšanu. Priekš kam viņi balsoja pret... Ne, viņi atturējās, man liekas. Viņi nebalsoja pret, bet viņi atturējās, bet nu varēja nobalsot pār. Protams, jocīgi ir tas, kāpēc šāds iesniegums netika ierosināts jau pulka senāk. Jā, to varēja jau 90. Gados ierosināt. Tādas nacionālas apvienības. Rīgas doma ir ilgus gadus šeptējušās. Kāpēc viņa visu šos gadus par to neiedomājās? Ko viņa darīja? Gulēja? Nu, jā, bet nu labi, nu, es Rīgā nedzīvoju. Man tas tā neskar. Lai pārsauc. Jā, bet nu, balss atturēties vai... Atturēties vispār tā nesmuki. Jo, nu, tu taču esi ievēlēts, jā. Kā cilvēks ar plānu, kā politiķis, kuram doma, nu, tu pieņem vismaz lēmumu. Galīgi tas nedara. Mums pārāk bieži ir tādi fenomēni, ka deputēti rādi nenāk uz parlamenta sēdēm, uz sanāksmēm nenāk. Un, kad jābalso, viņi atturās. Viņi neskaidro, kāpēc viņi balso, kā viņi balso. Gana bieži. Kur viņi sāk balsot pēkšņi tā ļoti nesakarīgi un netipiski. Nu, jā, tā kaut kā jocīgi tas viss izskatās. Nu, lūk, un tad vēl Budapeštas memorands. Praktisks piemērs uz beigām. Ukraina parakstīja 90. Gados Budapeštas memorands, tāpatās kā ASV, tāpatās kā Krievijas federācija, viņi atdeva savus atomāros ieročus, savus kodoli ieročus. Pirms tam Ukraina bija trešā lielākā kodoli ieroču valsts pasaulē. Pēc Amerikas Savienotajām valstīm un Krievijas federācijas, jo... Nu, kad PSRS sabruka, vairākas valstis, kuras, kā lai saka, atdalījās no PSRS, pārņēma to padomju armiju, kas bija dislocēta viņu teritorijā. Atšķirībā no Baltijas valstu varianta. Tā tas notika Baltkrievijā, tā tas notika Ukrainā, tā tas notika Kazahstānā. Šim trim valstīm pēc PSRS sabrukuma bija kodoli ieroči. Viņas bija, nu, kodoli ieroču valstis. Un, nu, tas reģions toreiz jau neizskatījās pārāk stabils. Un pareizi... Bills Clintons darīja, viņš spieda uz to, ka nu, šīm valstīm vajadzētu atteikties no kodoli ieročiem. Un tas ir faktiski vienīgais incidents vēsturē, kad tiešām valstis ar lielu kodoli ieroču arsenālu, kurš ir arī pārbaudīts, testēts, jā, pa kura darbību šaubu īsti nav. Atsakās no saviem kodoli ieročiem. Faktiski vienīgais incidents pasaules vēsturē. Un, nu,
viņi arī saņem garantijas. Garantijas, kuras pēc idejas ir samērā līdzīgas tām NATO garantijām.